This might sound something like your ethnic music, yeah? Like, I got a flower too. Yeah, how's it go? Bet man iesadrošies zinat, šie ziedi ir kādam citam ļoti īpašam cilvēkam. Vasaras vietās ir noslēgušās. Un mēs ir ļoti, ļoti liels paldies jāsat Kuldīgas kultūras centram un tā vadītājai un tā burnavicēja par svētkiem pianista. Bet ļāvāties, baudījāt, tā bija
nenormāla atbildība uzrīkšēšanās pēc 24 gadu zīmola dzīves veidot jaunu festivālu. Es domāju, ka mums kopā izdevās. Paldies tehniskajiem! Paldies Gatko, paldies Artisti, paldies Pavēļi! Paldies visiem mākslinieciem! Paldies, ka tas domēju, ka dēļ naudu, lai tas vispār varētu notikt. Un vislielākais paldies Kuldīgas kultūras centram maniem kolēģiem. Ne tikai radošajai komandai, bet ik vienam no viņiem. Paldies!